Muzikālā banka. Jaunākais un vērtīgākais latviešu roks un pops otrdienās un ceturtdienās divos dienā Latvijas Radio 2. Atbalsta Ventspils pilsētā. Pukstens rādio 13 minūtes pār diviem. Andris Kivičs šobrīd ir apsēdies pie mikrofona. Mums šeit studijā liela rosība notika, lai mēs varētu arī Andri tavu jauno dziesmu arī spēlēt arī ēterā. Es nezinu, tas ir kaut kāds tāds zīme no debesīm, laikam. Pēdējā brīdī kaut kā, bet, laikam, veiksmīgi. Jā. Viss ir veiksmīgi. Stāst par jauno dziesmu. Dziesma saucās 28. jūlijas, un man šis ir vienkārši viens no gabaliem, kas ir albumā, solo albumā Skarienjūtīgs, un ļoti vispersoniskākā albuma dziesma. Tā dziesma faktiski par to, par manu ģimeni, kā viņi sākās. Tas 28. jūlijā tev bija kāzis? Nē, kāzis mums bija 14. februārī, bet 28. jūlijā mēs satikāmies. Es nevarēju par šo notikumu uznāt cietusi, vienkārši nevarēju neuzrakstīt dziesmu. Mm-hmm. Jau dabiski nāca, man tā dziesma pie jūras. Un mēs arī rītdien brausim uz jūru filmēt video šai dziesmai. Tur jāklausās gabals, tur viss ir pateikts. Tajā pie jūras, tajā 28. jūlijā jūs satikāties jau pie jūras filmēs. Nē, pie jūras mēs filmēsim klipu, bet satikāmies mēs ļoti banāli pie kino. Citadels. Pie kaut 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 kaut. Bet tas tāds stāsts, varbūt nav tiksim, tur banāls, tiksim, kā mēs satikāmies, bet vienkārši par to, kā es tā pastījos uz to notikumu no malas, kā tiksim, cilvēks, kurš dzīvo savā kaut kādā egoismā, pašpārliecinātībā taisnībā, kā tas vienā brīdī var sašķīst, vienkārši, un kā var mainīties dzīvi, ļoti vienkārši uz ielas vienā brīdī. Mm-hmm. Šis 28. jūlijs arī tad sāks skanēt 28. jūlijā, droši vien visās radiostacijās. Tā, ka Latvijas radio 2 pirmā skaņojas principā. Šodien nav 28. jūlijs. Nav 28. jūlijs. Svētdien tas ir. Jā, svētdien, ko es nākšu mūzikālu banku. Mums nav bankas svētdien. Nav, tā lieta. Lūk, Andris Kivičs un 28. jūlijs, tikko arī skanēja Latvijas radio 2 ēterā. Pirmatskaņojums, tātad tu saki, jā. Pirmatskaņojums ne tikai Latvijas radio 2, bet arī visas pasaules ēterā. Visas pasaules ēterā, tieši tā, jā. Labi, paldies tev. Tad mēs turpinām vēl par taviem jaunumiem. Ir kaut kas tāds, klipiņš tiks filmēts? Principā šis vispār gads tāds, kurā es ļoti daudz uzstājos, ļoti daudz spēlē, ļoti daudz kas uzspēlēts, un katrā nedēļas nogalē 3-4 uzstāšanām ir, un tagad šī nedēļas nogalē patrāpījās brīvi, un tā kā mums arī bērniņš dzimst augusta sākumā, tad mēs faktiski, izdomāju, ka izbrīvēšu šo nedēļas nogalē, sakīsim, kaut kur tuvumā Rīgai uzfilmēt to video, un tādā garā, ir jāspēlē daudz vienkārši, un mans patīks to izbaudu, un tā. Daudz uzstājas principā viens ar grupu mazāk, bet arī bija kaut kad Kreklos, bija jūnijā koncerts mums, un tā. Un tā, dzīvoju mūzikā, ko es saku, radu rakstu un spēlēju un uzstājos, un tā. Labi, turpinām ar tavu vasaras kokteilīti, labi? Muzikālās bankas vasaras kokteilis. Vasaras kokteilīte, tu teici, ka tu jau zini par vasaras kokteilīti, ko tu liec tajā savā vasaras kokteili iekšā, kāds notikums, ar ko tev vasara ir īpaši, ar ko tev vasara parasti ir raksturīga, varbūt šī vasara vai, kas pieder pie vasaras, varētu sakot? Tas tā neveselīgi izklausīsies, bet man vasara tomēr ļoti asociējās ar to šašliku un alu, teikšu godīgi. Tagad gan tas saliņš bišķiņ nolīts malā ir. Bet jā, bez tā es nevaru iztauties, tā man tāda baigā bauda ir grozīt to gaļiņu un tā, tad kaut kāda meditācija pilnīgi tajā ir visā. Tu pats ceptu šašliks? Es pats ceptu, jā, un tā, tā pavasara nebija bijusi reiz pēc ziemas vasara, un tad es kā sapratu, kā kaut kāda vasaras pazīmes, tās reiz rāvu gaļu ārā, un mājā vien kaut kāds mēs 20 reizes cepām to šašliku. Bet tu esi tāds arī tāds pečuks, kas arī pats arī to šašliku tur mīca un gatavo, un un tā, tas varētu būt tāds moments. Otrs moments, kas man baigi palīdz psiholoģiski, ir skriešana gar jūru. Es vasarā vienmēr aizbraucu mašīnu līdz Lielupei un skrienu mēram stundu, pusstundu vienā virzienā, pusstundu atpakaļ. Un man pilnīgi jūt, kā man tā jūras šalkoņa un viss, kas nāk no jūras, iztīra galva, iztīra smadzenes, vienmēr atgriežos mājās pacelāts. Tāds ļoti daudz enerģijas. Un cik regulāri tu to dari? Es cenšos reizi nedēļā noskriet garo gabalu noskriet. Cik tas ir garais, cik apmēram tas varētu? Es nezinu, stundu tādā normālā skrienā, es nezinu, kaut kāda. Katram jau cits tas normālais skrējiet. Es nezinu, kā 20 km? Nē, 20 nav, noteikti, es domāju, varbūt kā 10.
Top 10, jā, jā. Bet tas jā, ir viens no tālāk, kas pie tā paša piedarās un braukšana uz Jūrmālu. Es dzīvoju pie Spicas, man uz jūrā ir aizbraukt tū. Un es varu par dienām vienkārši nodzīvoties 9:00. Mēs no 10:00 no rīta varam aizbraukt un vakar atbraukt mājās. Un tas ir tāds momentiņš, jā. Nu, vēl man vasara asociējās uz Zemenēm. Kuras joprojām ir kā vēl turpināt? Jā, Sāgens, Āgens, kā un tirgo 2.20 vakar skatījos. Man liekas, ka tās ir kaut kāds lietviešu vai poļu vai vācu. Tas ne, ir, var būt, bet man liekas, ka Zemenes tagad iet uz beigām, viņam ir jāpliek ir lētākām, viņas tieši dārgākas ir. Un tagad tirgo es skatījos vispār, bet bija latvieši, bija tās maziņās nesmukās. Jā. Bet tās ir garšīgas maziņās nesmukās, reizēm ir tās garšīgākas. Jā, un tādā garā, nu, Itāli, tiksim, tas tās trīs lietas, jā. Mm-hmm. Nu, vēl man ļoti vasara asociējās ar brīvdabas koncertiem. Man, tā kā es tagad uzstājos vairāk solo variantā, man sanāk uzstāties pie jūras, piemēram, Majoros, Diva Alītas, Pludmales bārs, Forš arī Redzen Buffett Liepājā. Visi koncerti, kas ir pie jūras, svaigā gaisā, visādi uz terasītēm. Un es arī labprāt uzspēlēju, nu, jebkur faktiski. Mm-hmm. Man nav tā, ka es... kategorijas kaut kur atsacītos spēlēt, vai man būtu kaut kāds ekskluzivitātes, kaut kāds plāns, ka es tiksim, uzstājos tur 6 gadā tikai un tikai tur. Es ļoti izbaudu muzicēšanu un ārpa pasākumu, tas baigi forši. Tagad arī steikhausā vecerīgā uzstājās pēršanai, baigi labi, kur iziet ārā un cilvēki tur pat staigā un var uzspēlēt. Cita atmosfēra, jā. Jā. Un tā. Bet nu, es nekādā gadījumā vasaru nevar iedomāties absolūti bez iepriekš pieminētā gaļas cepšanā. Tas man kaut kā, es nezinu, kas tur tāds ir, varbūt kaut kāds, nezinu. Bet nu, veģetārieši, ne, principā nav ko, jā. nē, nu, tā jālien nevar no situācija. Nē, nu, man ir arī, tas, mēs jau varam tur gaļiņus, baklažāniņu uzvert, mm-hmm. tomātiņu un tā un tā. Es nezinu, kaut kas, tas došiņ vairāk arī kaut kāds rituāls. Nu jā, jo tu ziemā nav iespējas to izdarīt. Jā, nu, ziemā gar jūra arī var skaidrīt principā un, tiksim, un es atceros, ka pavisam agros kaut kādos tīņu jaunības gados arī spēlējis ģitāru. Esmu rekords, esmu spēlējis ģitāru minus 30 grādos uz aslauga stacijas perona. Kā tev nesala pirksti? Pirks tas jau būtu štruns, jo ne, nu, principā bas ģitāru var spēlēt ar dūrēņiem, ne, bet ne, augstu ģitāru spēlēt, bet tas ir tā, bet ātri atskaņojās ģitāru, tas gan ir fakts augstumā. Bet es mierīgi, mēs dzerām augstu pilzenes sal minus 30 grādos un spēlējām augstu ģitāru, tur ir vienu draugu uz aslauga stacijas peronu, un mums bija viss skaidrs par dzīvi, pil, principā, ka, kas ir. Bet šašliku nevarēja cept minus 30 grādos, jo tad viņš sasauks, bet es esmu vai ne? Dzirdējis, ka Rīgā dažos rajonos ļaudis mēdz arī pie 90. Mājām cept šašliku. Nu, es tie, bet uz loģijām cept. Tagad man liekas, tas ir aizliegts. Nu, es cilvēkiem īsti neinteresēju, kas ir aizliegts. Tā kā. Viss notiek. Jā, un vispār man paši to vasaru tādu sēdu, ka viņi ir kaut kādu pusgadu jau. Man liekas, tā vasara šitī gara vasara nekad mūžā nav bijusi. Un tagad, kad tās augstās dienas pienāca, man liekas, ka pilnīgi normāli būtu iestātos rudens. Nu, bet cerēsim, ka tomēr vēl vasara. Nē, cerēsim. Nē, gara vasara būs, es zinu, līdz kādam oktobrim būs. Tagad visi nobīdījies vienu mēnesi. Jā, nebija mums pavasara un cerams, varbūt nebūs arī rudens, sāksies uzreiz ziema. Nu, tā izskatās, ka viss kaut kā nobīdās un pārbīdās, tikai muzikālā banka paliek savā vietā. Jā. Labi, saku tev paldies un arī muzikālajā bankā ļoti labi šajā vasarā gāja tavam pirmajam valsim, starp citu, jā. Topiņos visu laiku un tad arī saku tev paldies pirmais valsis vēl arī... Ar valšu ritmā tu vari arī izvalst. Jā, tas ir augstā ar kāzes un apsēc izskuru, ka tu esam speciēties ar šo dziesmu.